Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva, mūsu Tēva, un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šodien savām pārdomām ieklausīsimies vienā no šai nedēļai paredzētajiem lasījumiem, ko atrodam Jāņa evaņģēlija 14. Nodaļā no 15. Līdz 26. Pantam. Ja jūs mani mīlat, turiet manus baušļus, un es lūkšu Tēvu, un viņš jums dos citu aizstāvi, lai tas būtu pie jums mūžīgi. Patiesības garu, ko pasaule nevar saņemt, jo tā to nedz redz, nedz pazīst. Bet jūs to pazīstat, jo tas pie jums paliek un būs jūsos. Es neatstāšu jūs bāreņus, es nākšu pie jums. Vēl mazliet, un pasaule mani vairs neredzēs, bet jūs mani redzēsiet, jo es dzīvoju, un arī jūs dzīvosiet. Tajā dienā jūs atzīsiet, ka es esmu Tēvā, un jūs manī, un es jūsos. Kam ir mani baušļi, un kas tos tur, tas mani mīl, bet kas mani mīl, to mīlēs mans Tēvs, un es to mīlēšu. Un tam atklāšos. Tad Jūda, ne Iskariots, viņam sacīja, Kungs, kā tad tā? Mums tu gribi sevi atklāt, bet pasaulē ne? Jēzus tam atbildēja, kas mani mīl, tas manu vārdu turēs, un arī mans Tēvs to mīlēs, un mēs nāksim un taisīsim pie viņa mājvietu. Kas mani nemīl, tas netur manus vārdus. Un vārds, ko jūs dzirdat, nav mans, bet gan Tēva, kas man ir sūtījis. To es jums esmu sacījis, būdams pie jums, bet aizstāvis, svētais gars, ko Tēvs sūtīs manā vārdā. Mācīs jums visu un atgādinās jums visu, ko esmu jums runājis. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs lūdzam Tevi sūti savu svēto garu mūsu sirdīs, lai Viņš mūs vadītu Tavu vārdu patiesībā, tā ka sadzirdam to, ko Tu šodien savā vārdā vēlies mums katram atklāt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Steidzīgajā šodienas pasaulē aizvadītā svētdiena, Kristus augšām celšanās svētku diena, lielākai daļai cilvēku, lielākai daļai ticīgo apziņā nu jau pamazām pārvietojas pagātnē. Tie ir svētki, ko nu pat svinējām, tomēr nu tie ir pagājuši, un dienām ritot arī izjūtās arvien vairāk vietas ieņem ikdiena. Savā ziņā mēs esam visai ērtā stāvoklī. Mēs zinām turpinājumu. Mums ir evaņģēlijs, liecība par to, kas notika tālākajās dienās, nedēļās un mēnešos. Mums ir gadsimti un gadu tūkstoši baznīcas pieredzes, mēģinot saprast un izskaidrot visu, kas toreiz notika ar Jēzu. Kā veidojās viņa mācekļu likteņi, un kāda ir bijusi un ir viņa dzīves, nāves un augšām celšanās radītās baznīcas gaita un nozīme visas pasaules, visas cilvēces vēsturē un liktenī. Jēzus pirmajiem mācekļiem tā visa nebija. Patiesībā, šajās pirmajās dienās valdīja apjukums, bailes, izmisums un neziņa. Asprātīgais stāstnieks, skolotājs, draugs, cilvēks, kurš nebaidījās Dievu saukt par savu Tēvu, galu galā cilvēks,
kurš izšķirošajā brīdī Gedzemanes dārzā pakļāvās notiekošajam, tā lai Jūdas nodevība neskārtu nevienu no viņa mācekļiem. Šis cilvēks dramatiskā, šausmīgā veidā tika nodots, pūļa naida saplosīts, politisku intrigu, melu, skaudības, nežēlības un tumsonības dēļ beigu beigās nogalināts, piesitot viņu krustā. Tas viss šķita pilnīgā pretrunā ar gaidīto, ar Dieva valstības nākšanu, ar Dieva tautas atbrīvošanu, ar taisnīguma un miera iestāšanos, ar mācekļu nojautu un cerību, ka viņu skolotājs varētu būt gaidītais, praviešu apsolītais Mesija. Ja vērīgi lasām evaņģēlija vēsti par tālāko, par nedēļas pirmās dienas rītu, par tukšo kapu, par pirmajiem lieciniekiem, kas centās saprast notiekošo, mēs tajā nevaram saskatīt neko no tā lieldienu prieka, ar kādu sveicinām cits citu šajā gaviļu laikā. Pretrunīgās un juceklīgās liecības par atsevišķu mācekļu redzējumiem, tikšanos ar kādu, ko viņi nav pazinuši, bet vēlāk sapratuši, ka tas ir Jēzus. Arī tas visticamāk pirmajās dienās un nedēļās vedināja nevis uz prieku, bet drīzāk raisīja vēl lielāku apjukumu un varbūt pat savstarpēju neusticēšanos. Bija vajadzīgs laiks, bija vajadzīgas aizvien jaunas liecības, lai pamazām, pa drusciņai vien, atklātos kaut kas, kam cilvēka dabiskā apziņa, un šajā nozīmē varētu lietot arī vārdu pasaule. Pati par sevi netiek klāt, neaizsniedzas līdz tam, paliek akla. Bet šķiet, ka patiesībai sākot atklāties, tālākais ir pielīdzināms lavīnai. Visticamāk, Jēzus tuvāko mācekļu atmiņā sāk ataust kādi viņa vārdi, kādi viņa skaidrojumi par rakstiem, kas visa notikušā gaismā pēkšņi ieguva savu īsto nozīmi, dziļumu un skaidrību. Mēs varam minēt, kā apustuļi satraukti sāka savā starpā pārrunāt un atcerēties sarunas ar Jēzu, meklēt atmiņā pravietojumus. Iespējams, kādi atrada iespēju ielūkoties svēto rakstu tekstos un pārbaudīt to liecības. Jāņa evaņģēlija lasījums, ko šodien uzklausījām, ir fragments no Jēzus atvadu runas zaļās ceturtdienas vakarā. Savā ziņā visa kristīgās baznīcas vēsture ir stāsts par to, kā veidojas jēgpilna izpratne par to, kas ir Jēzus un ko nozīmē viņa augšāmcelšanās. Šodienas lasījums ir viena no atslēgām, kas mūs var vest pretīm šai izpratnei. Un šeit es nedomāju kādu racionālu vai iracionāli mistisku skaidrojumu sniegšanu, bet gan sirds izpratni, sirds stāvokļa pārmaiņu, ko vārdos aprakstīt diez vai jebkad būs iespējams. Un baznīcas pieredze šo lasījumu mums ir paredzējusi uzklausīt tieši tagad, lieldienu laikā, pirmajās dienās pēc augšām celšanās rīta svinēšanas. Kādēļ? Es domāju, viena būtiska atbilde uz šo jautājumu ir mūsu iespēja nostāties līdzās Jēzus mācekļiem. Savā ziņā salīdzināt mūsu un viņu pieredzi. Viņiem šajās dienās vēl nebija priekšstata par augšām celšanos, par to, kas patiesībā ir noticis. Jā, pat par to, kas ir Kristus. Toties viņiem bija kaut kas, kā nav mums. Tieša, ķermeniska, pasaulīga pieredze. Viņi bija kopā ar Jēzu viņa dzīves laikā. Mēs un pirmie mācekļi esam kā viena veseluma divas puses.
Jēzus vārdos viņi pamazām atrada skaidrojumu savai pieredzei. Jēzus vārdi pamazām viņus sirdis aizdedzināja kā uguns, ļaujot atklāties evaņģēlija patiesībai. Savukārt mēs, kas esam saņēmuši jau gatavu un zinām evaņģēlija patiesību no tā, ko viņi, šie pirmie mācekļi, mums ir atstājuši, no jaunās derības svētajiem rakstiem, vienlaikus gūstam iespēju saņemt viņu pieredzi. Kā tas var notikt? Kristus saka, turiet manus baušļus, ja jūs mani mīlat. Bet viņš ir arī teicis, visa bauslība ir saņemama kopā šajā vienā. Mīli Dievu un mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Un jūs pazīs kā manus mācekļus no tā, ka jums būs mīlestība savā starpā. Es gribu vērst uzmanību uz vienu vārdu Jēzus sacītajā. Viņš saka, turiet manus baušļus. Pirmais intuitīvais skaidrojums vārdam turiet vienmēr ir ievērojiet vai paklausiet. Taču attiecīgajam grieķu valodas vārdam ir plašāka nozīme. Tas saka, sargājiet. Sargājiet, turiet to dārgu. Un tam ir klāt apsolījums. Es lūkšu tēvu, un viņš jums dos citu aizstāvi, lai tas būtu pie jums mūžīgi. Patiesības garu, ko pasaule nevar saņemt, jo tā to nedz redz, nedz pazīst. Bet jūs to pazīstat, jo tas pie jums paliek un būs jūsos. Tātad sargājiet, turiet savā starpā mīlestības pilnas attiecības. Mīliet, paļaujieties uz Dievu, un jums būs patiesības gars. Pasauli to neseņem, jo tā to neredz un nepazīst. Jūs to pazīstat. Vai Jēzus šeit izvirza kādu nosacījumu vai prasības? Vai Jēzus šeit uzstāda kādu noteikumu? Vai mīlestība var būt kāda izpildāma prasība, kāds bauslis? Protams, nē. Un skaidrojums ir vārdos, jūs to pazīstat. Tā ir visa atšķirība no pretstata, no pasaules, jeb grieķiski kosmos, kas šo garu nepazīst. Atšķirību, kur ir veidojis viens vienīgs apstāklis, mācekļi to ir pieredzējuši. Viņiem ir bijusi šī iespēja būt kopā ar Jēzu, ar Kristu, ar to, kurš ir vienāds ar tēvu, ar Dievu, iemiesojot visu viņa pilnību un mīlestību. Viņi ir pieredzējuši to, viņu sirds zina, ko nozīmē dzīve šajā patiesības garā. Kristus krusts, viņiem gan pirmajā mirklī šķiet krusts pāri visam, beigas visam. Līdz tam brīdim, kad augšām celtais atklājas viņu vidū un viņa gars izrādās, ir tas, kas valda, kas aizstāv, pasargā, svētī un pārveido. Mīlēt citam citu, mīlēt Dievu izrādās nevis prasība, bet dāvana, svētība, kuras apsolījums atauzt mācekļu atmiņā, uguns, kas aizdedzina viņu sirdis, spēks, kas liek celties līdz ar augšām celto un nest šo garu tālāk. Tas piepilda Kristus vārdus. Es dzīvoju, un jūs arī dzīvosiet. Bet lasījumā mēs dzirdējām vēl kādu jautājumu, ko uzdod Jūda. Un evaņģēlists Jānis īpaši uzsver, ka ne Iskariots, kaut gan jau no iepriekšējā teksta
ir zināms, ka nodevējs šajā sarunā vairs nepiedalās. Tātad Jūdas Jēkaba dēla jautājums ir, kā tad tā? Mums tu gribi sevi atklāt, bet pasaulē nē. Un jūs ievērosiet, cik viegli mēs uzreiz aizejam līdzi šim jautājumam. Pat šķietami pārmetumam, kuru turklāt izsaka ne jau nodevējs, bet gan draugs un sekotājs. Cik ļoti liels ir kārdinājums atbildēt Jūdam Jēzus vietā? Jā, nu tā ir gan. Īstenībā jau tikai mums, tikai savējiem viņš atklājas. Tikai mums ir viņa apsolījums un glābšana. Diemžēl, kā to redzam dzīvē, kā to rāda pieredze, tas ir drošs pirmais solis virzienā pretīm tam, lai sāktu šķirot. Ko tad nozīmē mēs un kas ir pasaule? Nākamais solis ir aizvien vairāk demonizēt to, kas neatbilst paša izpratnei par mūsējiem. Un tālākais vēsturē atkārtojas vienmēr no jauna. Nesaprotamais kļūst par upuri. Un galu galā viss noved pie pūļa rēkoņas, sit krustā. Patiesība tiek nolaupīta atkal un atkal. Ik reizi, kad kāds savu izpratni par garīgām lietām pasludina, piemēram, par svēto rakstu patiesību. Mums ir raksti, un pēc rakstiem viņam ir jāmirst. Tas ir velna un sātana cīņas karogā ierakstītais sauklis. Kopš Kristus krusta nāves patiešām nav nozīmes tam, pret ko un pret kuru konkrēti notiek vēršanās. Neviens upuris nav pielīdzināms Kristus upurim, jo vienīgi tas apliecina pašu galējo šāda ārprāta virsotni. Cilvēki Dieva vārdā ir gatavi nogalināt arī pašu Dievu. Tomēr kā Kristus laikā, tā arī šodien pilnīgi mats matā, precīzi, ir pielīdzināms tas mehānisms, tā, ja vēlaties, psiholoģija vai schēma, kā notiek krustā sišana. Jebkura veida krustā sišana. Visdramatiskākais turklāt ir tas, ka lielākoties krustā sitēji ir un paliek akli, nespējot saskatīt ne savu piederību kādai schēmai, ne spēkus, kas viņus vada. Bet ko Jūdam, Jēkaba dēlam atbild Jēzus, kad viņš jautā, kā tad tā, mums tu gribi sevi atklāt, bet pasaulē nē? Jēzus atbilde ir, kas mani mīl, tas manus vārdus turēs, un arī mans tēvs to mīlēs, un mēs nāksim un taisīsim pie viņa mājvietu. Jēzus nešķiro. Gluži tāpat, kā sakot vārdus par patiesības garu, ko pasaule nevar saņemt, jo tā to nedz redz, nedz pazīst. Viņš nešķiro savējos un svešos. Viņš ir glābējis ikvienam, visai pasaulē. Mīlestība pret viņu, mīlestība savā starpā nav nosacījums tam, lai viņš mūs mīlētu. Dievs pats pār pārēm dod to garu, kurš nes dzīvību, uztur visu esamību un ļauj sajust un sniegt mīlestību. Ja nu ko varētu apzīmēt par nosacījumu, tad tas ir ļauties šim garam. Kopš aizlaikiem šis gars ir bijis klātesošs. Kristu, tas ir atklājies viņa dzīvē, bet kas ir pats svarīgākais viņa krusta nāvē, un augšām celšanā šis gars ir varējis iedegties viņa mācekļos kā tīra un skaidra evaņģēlija patiesība par Dieva klātbūtni un visu aptverošo mīlestību. Iedegties tā, ka šis gars ir vadījis pirmo draudžu tapšanu, pirmo rakstisko liecību rašanos, lai tās kļūtu par tīru avotu,
kas arī mums ir pieejams. Mēs nevaram tiesāt un iztiesāt tos ceļus, kādos Dieva gars ved savus bērnus pie tēva. Bet mēs varam droši uzticēties tam, ka šo ceļu ir daudz, to rāda visa baznīcas vēsture. Vienus Dievus uzrunā caur noslēpumu un mistisku pieredzi. Citiem tuvāka ir sekošana kādiem priekšrakstiem. Vēl citi meklē Dieva tuvumu, kalpojot tuvākajam. Bet ir kaut kas, kas vieno gājējus visos ceļos, kas ved pie Dieva. Tas gars, kura auglis ir mīlestība, miers, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība, lēnprātība, savaldība. Kā apustulis Pāvils raksta vēstulē galatiešiem, pret tādām lietām nav bauslības. Proti, tā priekšā ir jāapklust katrai tiesājošai balsī. Bet ja mēs savā ceļā esam ar ticību Kristum, ar paļāvību uz viņa apsolījumiem, tad tā ir nenovērtējama dāvana. Vispirms, mums ir viņa vārds, svētie raksti, kad tos lasām un uzklausām kā liecību par viņu, par Kristu, ir vistīrākais svētā gara avots, no kura atdzeras dvēsele, kā no dzīva ūdens, kas spēj pārvērst, pārmainīt sirdi. Vēl vairāk, viņš ir ar mums katru kā miesa un asins, maizei un vīnam, savienojoties ar viņa vārdu svētajā vakarēdienā, kurā mēs saņemam piedošanu un izlīdzinājumu Dieva priekšā. Kristus dzīvo ikvienā no mums, viņa mācekļiem, atsevišķi. Bet viņš ir arī iemājojis savos sekotājos savā baznīcā kā kopībā. Viņš ir tas, kurš pulcina mūs kopā un padara par veselumu, lai mēs būtu tā miesa, kurā viņš mājos savā patiesības garā. Kā viņš, būdams cilvēka miesā, kalpoja šajā pasaulē, tā mēs, viņa mācekļi, iemantojuši ticību caur Kristus pirmo sekotāju liecību, esam aicināti turpināt viņa kalpošanu tajā pašā svētajā garā. Un lai Dievs mums uz to palīdz. Āmenu.